Rīgā bīstamības dēļ uz nenoteiktu laiku slēgta satiksme Krišjāņa Valdemāra ielas posmā no Šarlotes ielas līdz Alojas ielai. Rīgas doma aicina iedzīvotājus ņemt vērā šos ierobežojumus, plānojot šīs nedēļas maršrutus. Un par visu aktuālo šajā jautājumā tūlīt pat iztaujāsim Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, aizvadītajās dienās pie šīs ēkas Krišjāņa Valdemāra ielā bija ieradušies Rīgas domas pārstāvi, eksperti, dažādu valstu un pašvaldības dienestu pārstāvi. Nu, šobrīd tiek gaidīts tāds padziļinātāks atzinums no certificēta būvinženiera. Kāds šobrīd ir tas rīcības scenārijs un kādi konkrēti uzdevumi šajā rīcībā ir izvirzīti? Nu, tas, ko mēs sagaidām jau šodien no viņa vismaz atbildes uz diviem jautājumiem. Pirmā, vai iedzīvotāji varētu atgriezties vismaz pēc mantām? Viņi ir palikuši iekšā medikamenti, dokumenti, mācību grāmatas, drēbes un citas lietas. Tātad elementārās lietas, ko viņi vajadzētu paņemt. Un otra, vai mēs varam vismaz daļēji, kaut vai vismaz sabiedriskajām transportām, satiksim atgriezt, un kaut vai pirmām pa joslu, kas ir tālāk prom no mājas. Šīs dienas laikā mēs to rakstisko tādu pirmo no viņa paziņojumu varētu saņemt, un līdz ar to varētu jau nodot to arī iedzīvotājiem. Pašu tādu no lielāko tehnisku atzinumu pa visu situāciju, tur, protams, būvinženieriem vajadzēs vairākas dienas. Jā, skaidrs, tātad ziņots tika par to, ka 33 cilvēki kopumā tika evakuēti, es saprotu, gan no šī nama, kurā ir plaisas, gan no līdzās esošā nama. Kāda ir tā pēdējā informācija, cik daudziem no šiem cilvēkiem ir bijusi vajadzīga kaut kāda pašvaldības palīdzība, vai šī situācija varētu arī mainīties, ņemot vairāk, ka varbūt pirmajā brīdī patveroties pie draugiem, nu tas arī nevar būt pārāk ilgstoši. Jā, cik daudz cilvēki ir vērsušies pēc kādas palīdzības? Piekdienas, spīdošanas sestdienas naktī tie bija trīs, bet tā pieredze rāda, ka bieži vien, pirmdienā vai otrdienā, pēc tam ir vairāk gribētāji, jo viņi var palikt pāris dienas pie draugiem, pēc tam viņi tomēr būtu izvietot kaut citur, sākotnēji tās ir pirmās piecas dienas viesnīca, un pēc tam pašvaldība var piedāvāt arī mājokli pat līdz pusgadam kādā no pašvaldības mājokļiem. Nu, ticamāk, bet noteikti visiem iedzīvotājiem, kas ir no šīm abām mājām, arī tiks piedāvāt šī iespēja. Un šodien mēs ar Rīgas domē beidzējām pirmo tikšanos visiem iedzīvotājiem domas zālē, kurā tad viņiem arī visi Rīgas domas ierēģi atbildēs uz tiem jautājumiem, kas viņiem šobrīd ir ļoti svarīgi. Cik šodien ir paredzēta tikšanās? Es no galvas neatceros, es to varētu precizēt un jums pateikt. Jā, bet nu, publiski pieejamā informācija liecina, ka šo namu apsaimnieko privāts uzņēmums un jau pirms gada esot likts veikt tehnisko apsakošanu ēkai, tomēr tas neesot izdarīts. Vai jums šobrīd ir jau kaut skaidri tie vēstījumi, kādēļ tas netika vispār izdarīts? Šo situāciju kaut ko var salīdzināt ar automašīnu un tehnisko apskatu, kas ir lietotām automašīnu jādara katru gadu. Tā arī mājām tas ir jāveic vismaz reiz 10 gados. Bet ja ir redzams kāds vizuāls problēmas un šīm mājām, jau tas ir redzams jau pasen, tad būvvaldei arī šeit ir līdzīga funkcija, tā var uzdot tātad veikt šo tehnisko izpēti. Un ja gadījumā tehniskā izpēte rāda, ka māja nav dzīvojama, tad uzdot noteikti laiku, lai šīs problēmas novērstu, vai ja gadījumā māja ir tādā stāvoklī, ka tā vairs nav dzīvojama, pat apturēt eksploatāciju. Labi šīs mājas ir šajā procesā. Un jāsaka, kā tā, ka iedzīvotāji šajās mājās ir bijuši diezgan aktīvi un ir sapratuši šo problēmu. Piemēram, 119. māja, kas principā ir tā, kas arī nu, šobrīd gājas virsū 117. mājai, šīs mājas iedzīvotāji jau bija tūlu tam, lai iesniegtu arī jau būvvaldē projektu, lai šo grunts stiprinātu. Tā ka, nu, šobrīd mēs nezinām, kādēļ pēkšņi tā situācija tik strauji katalizējusies. Tas ir viens no jautājumiem arī, ko būvinženieriem tā skaitā būs jānoskaidro. Bet, nu teikt, ka šie bijuši, teiksim, tādi, nu, mājas iedzīvotāji, kas nav par to jautājumu domājuši un centušies saviem spēkiem iznākt, arī nevar apgalvot. Mm-hmm. Jā, un vēlreiz atgādinām tātad, ka šodien Valdemāra ielas posmā no Šarlotes ielas līdz Alojas ielai uz nenoteiktu laiku būs slēgta satiksme. Kā jūs teicāt, nu tad šodien ceram arī saprast, vai vismaz sabiedriskā transporta kustība var atjaunot, bet līdz tam brīdim, kā jūs vērtējat, cik lielas neērtības nu, tas radīs un cik lielas pārmaiņas vai apveceļi būs jādomā saistībā ar šiem ierobežojumiem? Nu, tas ir tas, kas mūs uztrauc šajā situācijā visvairāk, jo kamēr nebūs novērsta māja bīstamība. Varbūt tā, ka šīs ceļa posmas visu vēl laiku nav lietojams. Un tā labā ziņa nosīt ir tā, ka mājā jau ir gan visgatavs projekts. Tas nozīmē, ka mēs
varēsim ietaupīt kaut kādu laiku, ja mums būtu vēl jāapsūta projekts un jāgaida, kamēr vispār tie šiem darbiem četros klāt, mēs zaudāt vēl vairāk laiku. Šobrīd, ja tas projekts būtu, varētu pātrinātāk kārtībā pieņemt un sākt jau šos nostiprināšanas darbus, jo skaidrs vasara ir tūd, iesmas sāk laiks ir tūd. Mēs nevaram atļauties, ka mums valdumā arī jau uz nenosakām gadu laiku vienkārši paliek slēgt. Līdz tam laikam, protams, būs jāizmanto kaut kādu apkārt ceļi. Nu, mūsu pietāk sabiedriskais transports, mēs mūsu sabiedriskais transports varētu šajā ielā atbriezt pēc iespējas.